Man nevajag ņirgāties par invalīdu. Es karoju karā, es vinnēju karu. Un es arī gūtu traumas, dēļ kurām es varēju kļūt par invalīdu. Bet viņš kļuva, vienkārši piedzīva par invalīdu un kļuva par invalīdu. Tagad, jo valsts viņam maksās par to naudu, ka viņš ir invalīds! Invalīds! Lai dzīvo invalīdi! Visi aplaudējam tagad! Kas par nogalinīju? Es nogalināšu Matīs ar šito, par to, ka viņš nav invalīds. Tad viņš būs invalīds. Es biju invalīds.